Tik īsā laikā savākt tik daudz iedzīvotāju parakstu, tas ir signāls, ka sabiedrībai jautājums par nākotnes pensiju apmēru ir ārkārtīgi svarīgs. Uzsver iniciatīvas par pensiju otrā līmeņa iemaksu saglabāšanu vismaz esošajā apmērā autori un portāla Mana balss vadība, nesot mapi ar cilvēku parakstiem uz Saeimu. Mērķis esot nepieļaut, ka valsts budžetu lāpīt uz pensiju uzkrājumu rēķina. Pensiju uzkrājumu veidojas tiem, kas strādā, tiem, kas katru mēnesi saņem algas. Tad šie cilvēki ir tie, kas iemaksā naudu pensiju otrajā līmenī, kas viņiem krājās viņu vecumdienām. Un, ja mēs iztērēsim tagad, tad viņiem vecumdienās nebūs no kā dzīvot. Tas skata visus strādājošos. Tiešām visus tos. Iecerētā nodokļu reforma paredz 1% punktu no otrā pensiju līmeņa pārnest uz pirmo līmeni. Pirmais līmenis balstoties uz šodienas strādājošo sociālajām iemaksām, bet tas nesot reāls uzkrājums. Tik ātri vēl neviena iniciatīva iepriekš portālā Mana balss vajadzīgo parakstu skaitu vēl nav savākusi. Šajā gadījumā ļāvām tai robežai tiešām būt lielākai un savākties, lai būtu pārliecināti, ka tie 10 000 leģitīmo parakstu tiešām ir, jo šī ir no tām iniciatīvām, kur varētu būt arī samobilizējies Latvijas nepilsoņus, kur paraksti ir laipni lūgti, bet beigās Saeimas izskatīšanas procesā viņi netiek ņemti vērā. Tas ir tāds no vienas puses brīnums, no otras puses tāds skaidrs zīme un signāls. Un jāsaka arī lēts veids, kā pārliecināties, kas tiešām ir svarīgs. Kā visas sabiedrības iniciatīvas arī šo sākotnēji izskatīs Saeimas mandātu ētikas un iesniegumu komisijā, pēc tam pārvirzot uz atbildīgo budžeta un finanšu nodokļu komisiju, ko vada Jānis Reirs. Viņš ir bijušais finanšu ministrs un esošā finanšu ministra partijas biedrs, un viņš uzskata, ka nodokļu reformas piedāvājums attiecībā uz pensiju līmeņiem ir pamatots. Tas neparedz kopējo pensiju līmeņu samazinājumu. Ja mēs vēsturiski skatāmies, tad uzkrājuma pieaugums pirmajā līmenī ir, protams, lielāks nekā otrajā līmenī, jo praktiski visas finanšu krīzes, kas iziet, viņas ļoti daudz samazina šos te uzkrājumus. Ticiet, man ir arī ļoti daudz ekspertu, kur uzskata, ka vispār viss pensija pirmais līmenis, viss pensijas uzkrājums ir jātur pirmajā līmenī, ja, un tāda nav maz. Līdz ar to šis piedāvājums, valdības piedāvājums par 1% pārcelt, Svarīgi gribu atgādināt, nevis samazināt, bet pārcelt no otrā līmeņa uz pirmo līmeni. Nekādā veidā nākotnes pensijas neietekmēs. Viena būtiska atšķirība gan ir. Atšķirībā no pirmā līmeņa, otrā pensiju līmeņa uzkrājums ir mantojams gadījumos, ja pensijas gadus nesagaida. Šī 1% iemaksu pārnese no otrā pensiju līmeņa uz pirmo plānota, lai kompensētu darba spēka nodokļu izmaiņu radīto samazinājumu budžeta ieņēmumos. Vita Anstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.